Re, viss ēters ir te! Un kā ir pirmās dienas, nedēļas, ik brīdi arī mēs tāpat kā ik viens, kur šokēja noteikošais Ukrainā, dalījāmies ar ziņām un ik dienu tikāmies studijā ar jaunākajām vēstīm. Jā, un par šīm 100 dienām un arī pašreizējo situāciju sarunāsimies arī ar mūsu kolēģi Inu Strazdiņu. Inu, sveika! Tiekamies arī šajā dienā, protams, atskatoties arī uz daudz šo emocionālo gaisotni, kura valdīs arī mūsu starpā šeit, apkopojot šos ziņas. Un, protams, ka racionāli mēs vēlamies atskatīties uz šo laiku, kas arī emocionāli tomēr ir bijis ļoti smags. Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Mums šodien tālkā nāks karte, lai varētu izstāstīt, kāda ir bijusi Ukrainas, Krievijas īstenotā kara Ukrainā gaita. Un aiz muguras mums tātad ir Lielbritānijas aizsardzības ministrijas karte. Mēs ņemām tālkā šo avotu, un tur ir redzama Ukrainas teritorija. Un es pastāstīšu skatītājiem, kā ar sarkano krāsu ir iezīmētas teritorijas, kuras ir bijušas vai ir Krievijas spēku kontrolē, un dzeltenas strīpotās teritorijas ir strīdīgi apgabali, tātad, kur arī notiek cīņas. Un šeit tātad redzama situācija, kā tā ir mainījusies 100 dienās. Un šobrīd mēs redzam tieši konkrēti tagad situāciju 100. Dienā. Un tātad redzam, kā ir uzbrukums veidojies pa dienām. No sākuma tātad uzbrukums vairākās frontēs, no ziemeļaustrumiem, austrumiem, dienvidaustrumiem, dienvidiem. Bija tātad mēģinājums ieņemt Kievu, kas neizdevās, bet bija ļoti sīvas kaujas Kievas piepilsētās Irpiņā, Bučā, Borodjankā, par ko arī mēs esam ļoti daudz stāstījuši. Un informācija liecina, ka Kievas piepilsētās atrast vairāk nekā 1300 civiliedzīvotāju līķi, tātad milzīgi postījumi. Bet Ukrainas karaspēks sīvās kaujās tātad spēja atcist Krievijas karaspēku un vēlāk arī to padzina no Harkivas. Bet milzīga Krievijas karaspēka koncentrācija joprojām gruzdošajos austrumos, to mēs redzam arī šeit kartē, un Krievijas karaspēks ir pārņēmis Luhansku, Donetsku, okupēja strateģisku ostas pilsētu Mariupoli. Un ļoti, ļoti šobrīd jānotur Mikolājeva, to mēs redzam kartas tātad kreisajā malā, jo tā ir frontes līnija uz Odesu. Odesa ir strateģiskā ostas pilsēta, uz ko Krievijas šobrīd ļoti kāru atsiraugās, un būtībā Mikolājeva izšķirs Odesa likteni. Var teikt, šobrīd tāda situācija 100. Dienā. Intulī, turpināsim vēl ar tevi sarunu, bet mēs šodien uzklausījām arī ekspertu vērtējumu. Un Ukraina nebija gatava tik plašam un spēcīgam Krievijas uzbrukumam. Eksperti ieskatā to var vērtēt kā Ukrainas kļūdu. Un tomēr aizdzītajās 100 kara dienās Ukraiņiem ir izdevies saglabāt savu valsti, savu valdību. Jā, novērst to, ka notiek režīma maiņa Kijevā un panākt, ka galvaspilsēta vairs nav tieši apdraudēta. Panākums ir tas, ka būtībā Ukraiņiem ir izdevies, ka fronts līnija nav sabrukusi. Viņi ir spējuši nodrošināt aizsardzību visā šī 1300 km garumā, ieskaitot arī no Baltkrievijas puses. Nu, ja mēs runājam par kļūdām, tad tas varbūt būtu sākuma posms, kad viņi tomēr neizvērtēja šo plašo Krievijas uzbrukumu un nācās vienkārši daļu teritorijas atstāt, tāpēc ka viņi nespēja viņus nosargāt. Nu, karā vispār prognozēt ļoti kaut ko grūti. Pirmkārt, jau viņiem ir jāveic mobilizācija, jāapmāca karavīri, jāsaliedē vienības, jāaptur uzbrukums, tad viņi varētu tur tuvākā nākotnē domāt par šo teritoriju atgūšanu. Šajā karā ir bijuši daudz tādi simboliski gadījumi. Jā, Krievijas kara kuģa Maskvā nogremdēšana noteikti ir viens no tiem, vai arī tam nebija lielākā ietekme uz kaujām, kas pārsvarā, protams, ir sauszemes kaujas. Ir bijuši arī citi simboliski brīži. Zelenski teiktais, ka viņam vajag munīciju, nevis lidmašīnu, lai viņš varētu pamest Ukrainu. Tāpat arī Čūsks sals, robežsargu žests Krievijai. Es domāju, ka tas viss ir bijis ļoti svarīgi, un tas ir stiprinājis Ukraiņu
ticību tam, ka arī pārējie, kas ir viņiem apkārt, cilvēki gatavi cīnīties. Un tas dod iedvesmu un arī spēku izturēt Krievijas uzbrukumus. Vēl joprojām Krievijas uzbrukumi ir uguns jaudas ziņā krietni spēcīgāk nekā tas, ko var pretī likt Ukraina. Tā kā Ukraina ir jākaro faktiski citādāk un daudz prātīgāk. Jā, tik tā ekspertu teiktais, bet Ina, atminoties šīs 100 dienas, un, nu, jo īpaši runājot par to, ka Ukraina jau nav viena, Ukrainā ir daudz rietumvalstu atbalsts, zīmīgi atminamies Baltijas prezidentu un Polijas prezidenta vizīti Kīvā, tiekoties ar Volodimiru Zelenski, bet tomēr nu, tas atbalsts nav tik vienots, kā tur raksturot šīs 100 dienas, ko tās ir parādījušas par rietumvalstīm, tās atbalstā Ukrainai. Jā, Jāne, tiešām tas bija liels pārbaudījums, jo projām ir rietumvalstīm, kā tad rīkoties šajā situācijā, jo te ir jānostājās ļoti skaidri un konkrēti ar vienu pozīciju. Un jāteic, ka tiešām, kā tu saki, uzreiz var teikt, ka Baltijas valstis, Polija, arī Lielbritānija faktiski bija starp tām pirmajām, kas tā nekavējoši sniedz palīdzību bez ierunām, jo mums ir šī pieredze, mēs zinām, ko tas nozīmē. Un toties vecajā Eiropā dažām valstīm tomēr nācās ar tos tā kā sagramot šo situāciju, ieklausīties beidzot Baltijas pusē, kuras zin šo situāciju labāk, kā es jau sacīju. Bet varam teikt tomēr, ka Rietumvalsts bija vienots tajā ziņā, ka diezgan ātri spēja savākties netipiski Briselē un pieņemt arī sankcijas. Bet, protams, mēs arī esam redzējuši pēdējās dienas šķelšanos, īpaši, kad arī Ungārija iebildusi pret sankcijām savās interesēs. Un jā, šis aspekts mēs ļoti skaidri redzējām, cik grūti ir rīkoties brīdī, kad nav tāda izteikta līdera. Kad ir Francijas un Vācijas zvani Putinam, ko daudz arī baltieši nosod, sakot, ka nav jārunā ar diktatoru, bet tajā pašā laikā notiek tāda mēģinājuma savā izpratnē tomēr rīkoties. Un jā, mēs redzējām, cik tomēr Eiropa ir atkarīga no Krievijas gāzes un naftas, ka mēs nevaram tā ļoti stingri un radikāli pieņemt šo atteikšanos no šiem resursiem, kas būtībā baro Krievijas karu. Tas vēl viss ir procesā. Un skaidrs ir viens, ka Ukrainā joprojām ir vajadzīga atbalsts, vajadzīga palīdzība, jebkādos veidos, gan ar naudu, gan ar militārajām atbalstiem ar ieročiem. Un tas viss, protams, joprojām notiek, bet arī to es vēlēšanas, vidusvēlēšanas Amerikas Savienotajās valstīs un arī iekšpolitiski šī situācija nav tik vienkārši. Tā kā es prognozēju, ka turpmākajā laikā arī nebūs tik viegli panākt šo valstu iedzīvotāju, varbūt atbalstu simtprocentīgi sākoties dažādiem ierobežojumiem, cenu kāpšanai un tamlīdzīgi. Nu, tātad sarežģīts laiks vēl priekšā arī rietumos. Paldies, Ina, tev par šo apkopojumu un arī paldies par šiem svarīgākiem punktiem, kurus vēlreiz mums arī vērts pašiem pārlūkot, raugoties arī uz rietumu valstu atbalstu un arī izvērtējot to, cik daudz no solītā arī ir izdarīts, ne tikai tas ir pateikts.